Maapietura. Peter Tirkus. Pietura. Liiva. Pietura. Esperanto iela.
Citura olimpiskais centrs. Nākamā pietura – metalurgs. Nākamā pietura – satiksmes iela. Nākamā pietura – saules druvas.
Nākamā pietura – Tūņu iela. Pietura – Sabiles iela. Pietura – krustojums. Nākamā pietura – inkubators. Nākamā pietura – brēdiķi.
pietura – konservi. Nākamā pietura – pilskalns. Nākamā pietura – Grobiņas centrs.
pietura – Grobiņa. Galapunkts. Lūdzu, izkāpiet. Paldies par braucienu!